Brīžiem sausi, brīžiem līdzādai salijuši un noseluši, taču priecīgi un gandarīti. Lubāns Noda Meirāno šonadēļ aktīvi darbojas 4. Baltijas skautu un gaidu džamborejas lēciens dalībnieki. Vairāk kā 500 jauniešu vecumā no 11 līdz 17 gadiem un teju 100 brīvprātīgi organizatori un vadītāji, kopā īstenojot lielāko skautu un gaidu nometni, kas pēdējo 20 gadu laikā ir notikusi Latvijā. It's very beautiful. Ir ļoti brīnišķīgi. Pirmkārt, šī vieta ir lieliska un Latvijas skauti dara tiešām lielisku darbu. Tāpēc mūs tas ļoti, ļoti priecē un mēs izbaudam katru brīdi šeit esot. Totally agree. Varu tikai piekrist, mēs esam sajūsmā par to, kā latviešu skauti strādā un padara šo nometni tik lielisku. Mēs esam ļoti priecīgi par šo vietu, ļoti, ļoti te patīk. Un lai arī skauta ideja ir vairāk kā 100 gadi, tā vienmēr ir jauna, vienmēr moderna un nav svarīgi, ka vēsture tai ir tik sena. Mēs esam satikušies trīs Baltijas valstis un vēl arī viesi no tālākām zemēm, kā piemēram Izraela un Zviedrija. Un šeit mēs palīdzam stiprināt šo te sadarbības ar Baltijas valstīm un jauniešiem šo te pašapziņu, ka viņi paši spēj kaut ko izdarīt un paši var tik tiešām pilnveidot savu ikdienu un kvalitatīvi pavadīt laiku. Baltijas džamboreja notiek reizi 4 gados ar mērķi veidot jaunu Baltijas valstu paaudzi, kas sadarbojas un domā par reģiona tālāku attīstību. Šoreiz par nometnes galveno tēmu ir izvēlēti ANO ilgtspējas attīstības mērķi, kas vies cauri visām nometnes aktivitātēm, kas sadalītas 4 tēmās. Viena tēma ir biosfēra, kas vairāk ir saistīta ar dabas lietām un dabas aktivitātēm. Tad nākamā tēma ir par sabiedrību, kas vairāk ir tādām sociālajiem lietām un jautājumiem. Tad ir sadarbības bloks, kas aptver to, kad ir jāprot savstarpēji labi sadarboties un kopā sastrādāties un atrisināt dažādas uzdevumus. Un ir ekonomikas, kas ir par to, kad mēs rīkojamies atbildīgi un veicam atbildīgu resursu patēriņu. Kausar dalībnieki nometne māca ne tikai praktiskās skautu mākas, bet arī sadarbību un komunikāciju, ļaujot jauniešiem uzņemties lielāku atbildību pār sevi un citiem. Paskatoties apkārt, redzi, kad ir kādi, kas ir latviešu jaunieši, runājās ar igauņiem, palīdz izrēļiem, apakšnometnes lietās tur iekurināt ugunskuru, jo viņiem tā ir, varbūt mūsu apstākļi ir krietni izaicinošāki un man liekas, viņi ir ļoti priecīgi, ka viņi var būt šeit visi kopā un iepazīt viens otru un piedalīties interesantās aktivitātēs un nometņot kopā. Jauni draugi, tas ir ļoti forši, vēl pie tam no citām valstīm, tas ir vispār wow. Un arī es esmu bijusi citās nometnēs, kurās ir sagājuši vairākas valsts kopā un kad atkal var satikt tos cilvēkus un teikt, es tev pazīstu un atkal satiekamies un jā. Tas satikšanās un atkal redzēšanās prieks, bet vai tas viss ir tik viegli un tikai tik saldi par to nometni vai arī kaut kāds grūtību faktors? Man liekas, ka tas lietas un viss tas ir tas, kas norūda un tieši tās ir atmiņas, kas paliek un tikai vēlāk var priecāties par to. Kā jau klasiskā skautu nometnē, dalībnieki nostiprina dažādas āradzīves un radošās prasmes, dodas pārgājienā un iepasīst dažādās kultūras vienotos ugunskur vakaros. Skautu gaidu vēsture pasaulē ir jau vairāk kā 100 gadus. Katrā valstī tas arī ir veidojies. Protams, ir kopīgās vērtības, kas ir visiem ir skautu likums un solījums, bet tās atšķirības starp valstīm un tautām ir redzams. Un tas arī ir viens, kāpēc mēs nākam kopā, lai iepazītu tos citus, lai neskatītos uz kaut kā ne tā. Un šī ir lieliska vieta, kur to darīt. Un tais vakara aktivitātēs, kas mums ir vakaros noteikti, kad nodarbības ir beigušās, tad arī mums ir vakardien bija lietuviešu vakars, kas rādīja savus tradīcijas gan kā skautiem, gan vispār lietuviešiem, tad šovakar būs igauņu vakars, vēl pēc divām dienām būs latviešu vakars. Viena no vissvarīgākajām lietām, kāpēc cilvēki pievienojas skautiem, ir kopiena un vērtības, kas satur visus kopā. Jo pat ja visā pasaulē mēs esam vairāki miljoni, mēs tik un tā izplatam vienu domu un vienādas vērtības. Tā ir viena liela ģimene. Skauti ir labākā skola bērniem, lai kļūtu atbildīgi pieaugušajiem, lai kļūtu neatkarīgi, zinātu, kā būt līderiem. Tā ir lieliska pieredze, ko katram bērnam vajadzētu izmēģināt viņa dzīvē. To apliecina arī Kristiāna, kura piederību skautiem dēvē par savas personības izaugsmas lielāko iespēju un piepildījumu sirsniņai. Rudenī mēs šeit man apritēs jau 4. Gads, un skautisms un gadisms man šeit ir tāda lieta, kas tā kā
Es, tā nav aprakstām īsa sajūta, tas ir tā kā vairāk sirsniņai un tā kā visa tā atmosfēra un cilvēki un draugi liek šeit. Tā kā. Jo vairāk tu šeit nāc, jo ilgāk tu šeit paliec un tu kļūsi par labāku cilvēku. Man šeit tu vairāk arī sev pēc tam izproti, kas tu gribi būt un vai arī kā sev gribi veidot. Mēs esam atvērti ikvienam, kas vēlas mums pievienoties, bet, protams, ne visi var un grib būt skauti un gaidas, kāds to izmēģina un paliek un ir ļoti iesaistās un ir aktīvi un brauc uz visām iespējamiem pasākumiem un ar laiku kļūst paši par vadītājiem jaunieši. Arī es esmu izaugus no šajā organizācijā kopš 9 gadu vecuma. Dibinātājs ir teicis, ka skautisms ir atvērts visiem, bet ne visi var kļūt par skautiem. Tātad pirmais, kas jādara, ir jāpiesakās kaut kādā vienībā uz nodarbību, atnāk, un tad nodarbībās tur mācās lietas, kas ir nepieciešamas, lai šādā nometnē varētu izdzīvot. Tad atbrauc uz pirmo nometni un satiekot citus cilvēkus, saprot, tas ir domāts man vai nav. Un lielākoties no savas pieredzes var pateikt, ka bērniem patīk, un pēc nometnes viņi saprot, ka jā, šī ir lieta, ko es gribēju visu šo laiku darīt, un es pievienojos. Jāpiebilst, ka Džamboreju plāno apmeklēt arī vairākas valsts vadošās amatpersonas. Nometnes ietvaros paredzēt arī īpaša diena viesiem, kurā skautu un gaidu sadzīves ikdienu tiek aicināti iepazīt arī draugi, ģimene un citi interesenti. Sandra Zariņa, Kārlis Kumsārs, Vidzemes televīzija.